Mr. Chairman, ladies and gentlemen, it's a pleasure and honor, of course, to be here and participate in this conference. And it also gives hope that linguists and computer experts and language technologists can work together to prepare our languages for the future, consumption, if one can use the market economy term. Or I like the term harvesting, because harvesting suggests that you have to invest, you have to grow, and then you can harvest. It's a good term. As I represent here the Language Commission, I think I have to speak Latvian, otherwise it might be a bit strange, and thus I'll give some employment for our interpreters as well. Dāmas un kungi, latviešu valodā pat labam to lieto apmēram 1,4 miljoni kā dzimto valodu un vēl apmēram 500,000 kā otro valodu. Tātad apmēram 2 miljoni runātāju. Latviešu valoda ir viena no divām dzīvajām baltu valodām un indoeiropiešu valodu vidū ievērojam ar to, ka baltu valodas ir ļoti senas un tāpēc interesants gan valodniekiem, gan antropologiem, gan citiem speciālistiem. Un tieši tāpēc baltu valodām pievērš lielu uzmanību salīdzināmā valodniecībā. Latviešu valoda vēsturiski ir arī kļuvusi, manuprāt, par latviešu tautas identitātes galveno pazīmi. Nu, tā nu tas ir noticis, ka šī teritorija ir regulāri mainījusi īpašniekus, un šeit ir bijuši dažādi valdītāji un iekarotāji, un gandrīz vai vienīgais, kas cilvēkus, vietējos cilvēkus ir saturējis kopā, ir bijusi valoda. Katrs iekarotājs, ja valdītājs, protams, ir kaut ko devis arī latviešu valodai, tāpēc latviešu valoda, kas ir visai atvērta valoda, salīdzinot, teiksim, ar lietuviešu valodu, ir iesūkusi pietiekami daudz vācu, zviedru, krievu, poļu, dāņu, angļu un vēl citu valodu elementus. Jo tālāk gāja vēsture, jo lielāki bija šie izaicinājumi. 19. Gadsimtā un 20. Gadsimtā bija diezgan lieli mēģinājumi latviešus vai nu pārvācot vai pārkrievot. Jāsaka, ka līdz tam latviešu tautas, jeb latviešu cilvēku, jeb latviešu kārtas, zināma izolācija bija tā, kas nodrošināja latviešu valodas saglabāšanos, taču cerēt uz izolāciju nākotnē, manuprāt, ir ļoti kļūdaini. Ja mēs skatāmies vēsturē, tad ļoti svarīgi ir bijuši šie momenti, kad parādās kādi svarīgi latviešu teksti, piemēram, pirmā vārdnīca, bībeles tulkojums, pirmā latviešu tautas atmoda faktiski sākas ar tā sauktās jaunās latviešu valodas pirmo publikāciju. Un arī mūsdienu vēsturē, ja mēs skatāmies uz 20. Gadsimtu, tad jāsaka, ka Latvijas neatkarības atjaunošana lielā mērā ir saistīta ar valodas likumu, kas bija viens no pirmajiem lielajiem impulsiem cīņā par neatkarību. Un, kā zināms, pirmais likums tika pieņemts jau 89. Gadā, tas vēl bija padomju valoda likums, bet tas pievērsās šim ļoti sāpīgajam jautājumam par to, ka latviešu valodai it kā nav nākotnes vairs izredžu, jo tā bija nospiesta lietojumā ļoti ierobežotās sfērās. Taču politiskā un sociolingvistiskā puse un arī demografiskā puse, par ko mēs daudz dzirdam, ir tikai viena daļa no valodas jautājuma. Tikpat svarīgi ir valodas mācīšana, lietošana, kopšana, bagātināšana, tikpat svarīgas ir valodas tehnoloģijas, tai skaitā arī modernu valodnieku, datorlingvistu izglītošana. Par šiem jautājumiem bieži mēs aizmirstam, kad notiek šīs politiskās diskusijas par latviešu valodu kā pretstatu krievu valodai, kas pievērš visu sabiedrības uzmanību. Manuprāt, visi šie aspekti regulāri jāuzrauga, arī jāfinansē.
jo daudzi valodniecības aspekti prasa ilgu gadu darbu. Tie nav atrisināmi ar vienu projekta finansējumu uz pusgadu vai gadu. Un mūsu projekta finansēšana lielā mērā ir šāda veida finansējumi. Ir ļoti grūti cerēt, ka, teiksim, ar finansējumu vienam gadam mēs varam izveidot lielu vārnīcu, modernu vārnīcu, un es varētu dot ļoti daudz līdzīgus piemērus. Kopš Latvija ir Eiropas Savienībā, arī latviešu valoda ir viena no Eiropas Savienības oficiālajām valodām. Tā skan Eiropas parlamenta, Eiropas komisijā, daudzās institūcijās tiek tulkoti teksti, kas ir palīdzējis stipri paplašināt latviešu terminoloģiju, un ko mēs varam atzīt kā par ļoti pozitīvu iezīmi. Taču ir kāda problēma, proti latviešu valodas runātāju kolektīvs ir visai maz salīdzinot ar lielajām valodām. Un tas savukārt nozīmē, ka latviešu valodai nav īpaši augsta tā sauktamā ekonomiskā vērtība. Tas savukārt izdara atgriezenisko spiedienu uz daudzām citām sfērām. Piemēram, latviešu valodai ir ļoti grūti izdot, teiksim, latviešu islandiešu vārnīcu, tā vienkāršā iemesla dēļ, ka to acīm redzot lietos varbūt 10 cilvēki. Tātad viss šis process ir ļoti dārgs un neizdevīgs, kas nav liela problēma daudzām lielajām tautām. Taču, manuprāt, cerēt uz norobežošanos un izolāciju ir naivi, un tāpēc mums vajadzētu daudz nopietnāk analizēt situāciju un domāt par to, kā tā varētu attīstīties. Un šeit bezgala svarīgs ir tehnoloģija jautājums. Es šeit vienkārši parādu dažas bildes. Latviešu pirmais bībeles tulkojums, tad ir Alunāna dziesmiņas, tātad pirmā jauno latviešu valoda, Mīlenbāha Enzelīna vārnīca, jaunajā drukā, un kaut kas stipri moderns. Šeit bezgal svarīgi ir valoda tehnoloģija jautājums, un ir labi zināms, ka savulaik milzīgu stimulu daudz tā saukto jauno valodu izveidēja deva druks izgudrošana, taiskait arī bībeles tulkojumi, tātī šie tulkojumi savukārt lika izveidot gramatikas, vārnīcas, kodificēt un normalizēt valodu. Ja šāds darbs netiek darīts, tad perspektīvas valodai bija vājas un daudzas valodas, kurā tas netika darīts, faktiski ir izzudušas. Tāpēc domāju, ka šodien arī varam teikt, ka valodai, kas netiks pienācīgi digitalizēta, kura nebūs iespējams lietot digitālajā mediju jomā, turklāt lietot brīvi, ērti, pievilcīgi, kurā nebūs pieejams datorizētas vārnīcas un datubāzes, kurās nebūs runas atpazīšanas un mašīnu tulkošanas iespējas, mūsdienās un nākotnē acīm redzot ir lemta izzušanai. Bieži vien tiek runāts par barierām, ka vajadzētu nojaukt barieras. Es neesmu pārliecināts, es domāju, ka barieras valodu un tautu starpā ir normāla parādība, tāpat kā barieras starp cilvēkiem. Mēs jau negribam saplūst ar visiem kopā, bet šīm barierām ir jābūt pārvaramām. Un modernās tehnoloģijas dod šo iespēju pārvarēt barieras tajā brīdī, kad mēs to vēlamies. Kas, manuprāt, ir ļoti svarīgi. Tagad daži vārdi vispār par valodas situācijas vērtējumu. Tātad latviešu valodā ir diezgan daudz pozitīvie aspekti ilgtspējai un noturībai. Tātad vienīgās valsts valodas status, neatkarīgā valstī, Eiropas Savienības oficiālās valodas status, valsts valodas likums, dažādi noteikumi, lietojums visās sociolingvistiskajās funkcijās, pietiekami liels valodas kolektīvs, tiek uzskatīts, ka minimums ir apmēram 100 tūkstoši, lai valoda varētu attīstīties. Nu, mēs tik zemu vēl neesam krituši, tātad situācija nav tik slakta. Pieauga latviešu valodas kā otrās valodas zinātājs skaits, un šī tendence acīm redzot turpināsies. Es teiktu, latviešu valodai ir izcila pieredze sāpīgu valodas konfliktu risināšanās, gandrīz vai vienreizēji pieredze. Nebūs viegli atrast citas valstis, kur šie jautājumi ir tik nopietni pētīti un risināti. Augsta latviešu valodas lingvistiskā kvalitāte, lai ko daudz cilvēku teikt un lai ko mēs dzirdētu rādio un televīzijā, ka latviešu valoda ir pilnīgi deģenerēta, es tomēr uzskatu, ka latviešu valodai ir ļoti augsta lingvistiskā kvalitāte. Tas, ka šajā kvalitātē to lieto iespējams 10-15%, tas ir cits jautājums.
Un kā pozitīvais varētu būt arī Eiropas Savienības dažādu fondu līdzekļu pieejamība dažādiem projektiem. Ja mēs runājam par draudiem, riskiem, tad, protams, šeit ir konkrētu valodu augstā ekonomiskā vērtība un latviešu valodas ierobežotā ekonomiskā vērtība. Maz runātāju, maz lietotāju, maz pircēju, ja runājam par tirgus mehānismiem. Latviešu pagātnes psiholoģiskais mantojums, minoritātes komplekss, par ko daudz tiek runāts, ka pat situācijās, kur latvieši ir mažoritāte, vairākumā šis minoritātes komplekss joprojām saglabājas. Tad demogrāfiskā situācija, ekonomiskā atpalicība, emigrācija un imigrācija, arī kā draudi, nelatviešu lingvistiskā pašpietiekamība, politiskā un psiholoģiskā attieksme, šeit es domāju krievvalodīgos galvenokārt, Krievijas informācijas telpas spiediens, protams, arī nepietiekams finansējums valodas politikai un strateģiskas latviešu valodas izpētes un attīstīšanas programmas ierobežotība. Valodas tehnoloģijas mēs varam saredzēt gan pozitīvajā, gan negatīvajā pusē. Un, manuprāt, tātad digitālā vide ir risks, bet tā var būt arī ieguvums. Jo nākotnes sabiedrība būs, un tā jau arī tagad ir informācijas sabiedrība, un šīs jaunās valodas tehnoloģijas ceļ gan valodas sabiedrisko, gan ekonomisko vērtību, gan arī pragmatisko vērtību. Un zināmā mērā tās ļauj arī kompensēt tirgus ierobežotību. Gribu teikt, ka, lai mēs šos jautājumus varētu labāk risināt, būtu ļoti vēlama politiķu, ekonomistu, valodnieku, valodas tehnoloģijas speciālistu sadarbība, kas pat laban Latvijā ir nepietiekama. Šajā konferencē varbūt tā ir mazāk. Vairāk iepriecinoši nekā Latvijā kopumā, bet nu, šī sadarbība varbūt nav pietiekama, un tas ir acīm redzot informācijas jautājums, ka cilvēki netiek pietiekami informēti vai nesaprot, cik tas ir svarīgi. Es pats zinu, piemēram, leksikogrāfijā, tas tāds mans lauciņš, ka dažādi digitāli risinājumi, piemēram, ko veic kopā ar Tilde kompāniju, daudz ko ir pātrinājušas un atvieglojušas. Tāpat arī elektroniskās vārdnīcas dod četreiz ātrāku lietojumu, teiksim, tulkojot tekstus un daudz labāku pārskatu par materiālu. Dažādas saites, kas tagad ir iespējamas, turklāt arī daudzas interesantas iespējas, piemēram, nu, kaut vai tādu, ka var iestādīt lielākus burtus un cilvēkiem, kariem ir redzes problēmas, viņiem ir daudz vieglāks lasīt šo tekstu. Un nobeidzot, valodas komisija jau izveidz brīdī 2002. Gadā, kad Vairvīķi Freiberg to izveidoja, pievērs uzmanību šiem aspektiem, izveidojot apakšu komisiju, kas bija veltīta tieši datorlingvistikai. Manuprāt, šie jautājumi nemaz nav zaudējuši savu aktualitāti drīzāk otrādi. Un lai mēs zinātu, kur mēs atrodamies, lai mēs varētu orientēties šai mainīgajā situācijā, mums ir jāzina, kas pastāv, kas ir iespējams, kas Latvijā ir pieejams, kā mums trūkst, kāda resursi ir vajadzīgi, kāda rīka ir vajadzīgi, ko mēs varam dot kaimiņiem un ko mēs no viņiem varam varbūt pārņemt. Un tieši tāpēc, manuprāt, šādi projekti ir ļoti vērtīgi. Un tagad par tehnoloģisko pusi Ingūna turpinās.